Svarīga lēmuma priekšā šobrīd ir Valmieras pilsētas un Beverīnas novada iedzīvotāji, kuriem jau visai drīz būs jālemj par abu pašvaldību administratīvās teritorijas robežu maiņu. Lai Vidzemei un Valmierai kā tās reģionālam centram būtu iespēja attīstīties arī turpmāk, Valmieras pilsētas pašvaldības nākotnes plāni ir Vidzemes industriālā parka izveide. Taču tā kā pilsētai, tikpat kā nav brīvu teritoriju, kur iecer īstenot, Doma ir pilsētai pievienot vairāk kā 100 hektārus Beverīnas novada teritorijas. Tas projekts, kā es esmu uzsvēris, ir 5, 10, 15 un pat 50 gadiem uz priekšu. Ja mēs to tagad neizdarām, tad gan Valmiera, gan tuvāk un tālāk apkārtne var zaudēt tādu vienu nopietnu ražošanas. Nu, es varu teikt arī vienalga vai parku, vai industriālo centru, vai pat poligonu. Un tad mēs tā kā drusciņ stāvam uz vietas un ļoti atpaliekam no pilsētām un no novadiem, kur ir iespēja varbūt attīstīties, ja mēs šo te nobremzējam. Jo teiksim, ja mēs ņemam kaut vai citas lielās pilsētas, tad ļoti daudzās ir ļoti daudz industriālo teritoriju brīvu. Bet šeit, ap Valmieru un arī ap Vidzemē, tādas vietas nav daudz. Par Vidzemes industriālā parka izveides vietu Valmiera noskatījusi 118 hektārus lielu Beverīnas novada teritoriju A3 maģistrāles tuvumā pie pilsētas apveceļa un dzelzceļa, kas būtu kā turpinājums līdzinējās Valmieras pilsētas industriālās zonas attīstībai. Būtisks plus šai vietai ir arī jau tur esošā elektropārvades līnija, bet pārējā infrastruktūra, ūdens, kanalizācija un gāze, kas ir pilsētas komunikācijas, ir 1 kilometra attālumā. Industriālajā parkā varētu attīstīties dažāda veida uzņēmējdarbība. Es saskatu galvenās ražotnes un iespējas šeit, arī tas, kas ir topošajā valdības deklarācijā, tas ir kokapstrāde, tas ir arī varbūt droši jāsaka uz priekšu, teiksim, arī kūdras varbūt kaut kāda apstrāde un ražošana, tas var būt dažādu izejvielu, ko tepat uz vietas ražo, arī lauksaimnieciskās ražošanas varbūt kāds uzņēmums, un, protams, mēs nekad nevaram paredzēt, kas vēl var ienākt klāt, nu, piemēram, arī varbūt kaut kas saistībā ar Valmieras stikla šķiedras rūpnīcu, varbūt atkal kāda ražotne, kas ražo pievienoto vērtību. Vai ideju par industriālā parka līdz ar to arī pašvaldības teritorijas robežu maiņu atbalstīt pirmie lems valmierieši, pēc tam savu vārdu teiks Beverīnas novada iedzīvotāji. Beverīnas novada motivācija iesaistīties šajā projektā ir minimālās iespējas piesaistīt savai attīstībai Eiropas naudas. Un sakas jau tam ir darba vietu trūkums un iedzīvotāju aizbraukšana. Šajā gadījumā te Valmierai ir iespēja saņemt Eiropas struktūru fondu attīstībai. Beverīnas novadam, nu, mēs neietilpstam tajos 30 atbalstāmajos reģionos. Mēs esam tie pārējie 89 novadi, kuriem ir ļoti ierobežotas iespējas kaut kādu veidu naudu piesaistīt. Mēs būtu interesēti, lai šī te rūpnieciskā teritorija, kas veidosies, lai mums iespējas apkārtējiem būtu tā kā piedalīties ar saviem resursiem, nu, tā kā izejvielām, ar darba spēku. Ja abu pašvaldību iedzīvotāji ieceri atbalstīs, tās veiksmīgai īstenošanai būtisks būs arī valsts atbalsts. Iespējams, procesa ātrākai virzībai traucēs dažādi birokrātiskie šķēršļi, jo noskatītais zemes gabals pieder Latvijas valsts mežiem. Tāpat svarīgs būs valsts ieguldījums ceļu sakārtošanā. Mēs tur ejam ar saukļiem, ka reģionāla attīstība, un kad jāattīstās reģioniem, un te būtu tā īstā vieta, kur valsts varētu tā kā parādīt, ko tad viņi to faktiski dara. Valmieras pilsētas pašvaldībā norāda, pozitīva scenārija gadījumā industriālā parka izveida būtu unikāls divu pašvaldību sadarbības piemērs, un ieguvēji tam jau būtu arī citu apkārtējo novada iedzīvotāju un uzņēmēji. Valmierā sabiedriskā apspriešana sāksies 31. oktobrī un ilgs līdz 24. novembrim. Izteikt savu viedokli par plānoto Valmieras pilsētas pašvaldības administratīvās teritorijas robežu maiņu ar Beverīnas novadu, valmierieši, uzrādot personas apliecinošu dokumentu, varēs pašvaldības apmeklētāju pieņemšanas centrā, dzimtsarakstu nodaļā, tūrisma informācijas centrā, Valmieras bibliotēkā un abās Valmieras pansionātākās. Publiskajā apspriešanā varēs piedalīties arī anketu aizpildot elektroniski Valmieras pilsētas pašvaldības mājas lapā.